Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts mežzinātnes institūtā Silva darbojas augu fizioloģijas laboratorija, kurā 6 pētnieki nodarbojas ar kokaugu pavairošanas metožu izstrādi un pilnveidi. Viena no metodēm saucas mikrospraudeņu pavairošana. Ar tās palīdzību koki sākotnējā fāzē tiek stādīti un audzēti nevis no sēklām, kā tas ir ierasts, bet gan tiek izaudzēti laboratorijas apstākļos. Šī pavairošanas metode balstās uz to, ka mēs esam, ko šī gadījumā konkrēti runājot, apšu hibrīdu un bērzu, iemācījuši dzīvot burciņā pēc būtības, kad burciņā ir iekšā ieliktā barotne, kas sastāv no želejas, mikro- un makroelementiem, un cukura, kas nodrošina galveno enerģiju, lai tie augi tur varētu augt. Šeit ir apmēram 100 hibrīdu apšu klonu, vismaz 250 bērzu klonu. Tad vēl mums ir tāda eksotiska lieta kā 60 ceriņu šķirnes. Laboratorijas pētnieki zinātniskos nolūkos pavairo un uztur dzīvus to koku ģenētiskos materiālus, ko selekcionāri ir atzinuši par vērtīgiem. Nosacīti, jā, mēs imitējam vasaru, tiek nodrošināts dienas garums 18 stundas un 6 stundas ir nakts, kad nav apgaismojums, un temperatūru mēs telpā uzturam no 23 līdz 25 grādiem. Mikrospraudiņošanas laikā sākotnēji no mazas saknes daļiņas vai virszemes pumpura tiek paņemts paraugs, ko novieto uz barotnes. Burciņā izaug mazs kociņš un tad to pavisam drīz sadala vēl 5 daļās, un nu jau klāt nāk vēl 5 jaunas burciņas. Pēc tam no katras jaunās burciņas vēl 5 jaunas, kurās visās būs vienādi koki. Aptuveni mēneša laikā mazie stādiņi ir gatavi iestādīšanai augsnē. Šo metodi koku audzētājs jau sākuši izmantot arī praksē. Es domāju, ka valsts meža ar šo metodu vismaz hibrīda apses ražošanā ir nevienu 1 miljonu nopelnījuši, balstoties uz mūsu izstrādāto metodi. Laboratorijā nodarbojas arī ar egles pavairošanu. Tam tiek izmantota cita metode, kuras nosaukums ir somatiskā embriogenēze. Šī ir tā vieta, kur notiek somatiskās embriogenēzes process, sākot ar izlobītu sēklas dīgli ar šūnu audzēšanu. Viņas izskatās šādi. Un tālāk jau ir atpakaļ ejošais process, kur no šūnu masas sāk veidoties atpakaļ mazie dīglīši. No šīs baltās šūnu masas, kas izveidota no vienas vienīgas sēklas, pēc tam var iegūt pat simtiem un tūkstošiem ģenētiski pilnīgi vienādu egles dīgļu, ko vēlāk var stādīt zemē un audzēt. Ar abu šo metožu palīdzību krietni tiek saīsināts jaunu šķirņu selekcijas process. Mēs saīsinam eglē selekcijas ciklu par 15 gadiem. Šādā pašā veidā laboratorijā tiek uzturētas dažādu Latvijā reti sastopamu augu kolekcijas. Te tos neietekmē slimības, laika apstākļi vai kaitēkļi. Tas, kas dabā sāk izzust, laboratorijā vienmēr būs atrodams un nepieciešamības gadījumā to būs iespējams pavairot. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.